Jā, nu svarīgi ir, lai tiešām deputātu kandidāti būtu labi. Protams, ka tam ir jābūt profesionāli sagatavotam cilvēkam ar plašu pieredzi, ar dzīves bagāžu un tādam, kurš tiešām pārstāv sabiedrību un saprot, kāda ir deputātu pienākumi, atbildība valsts un tās pašas sabiedrības priekšā. Katram cilvēkam ir kaut kāda sava specifiskā izglītība un ir vēlams, ka ir priekšzināšanas kādā no šīm profesionālajām jomām. Nu, es gribētu teikt, ka ir šiem cilvēkiem arī jābūt tādām ļoti personīgām īpašībām, ko sauc par viņu uzticamību, tiešām spēja kalpot sabiedrībai, tādā būt pārliecinošām un spējīgām stāvēt pretī tiem vilinājumiem, kurus augstākajos varas ešalonos piedāvā ieinteresētie spēki, lobby, bieži vien, kur ir tāda kompromisa, kas jau robežojas ar likuma pārkāpumiem, ar korupciju. Kā jūs nodrošināsiet, lai kandidāti jūsu sarakstā atbilstu visiem šiem kritērijiem, ko jūs iepriekš minējāt? Pilsoniskās savienības ietvaros tas notiek pēc mums izstrādātas sistēmas. Mums ir konkrēts nolikums, mums ir izveidota pētēšanas sistēma un tajā ir vesela virkne parametri. Sākot no deputātā profesionālajām īpašībām, viņa arī atpazīstamība sabiedrībā. Reputācijai ir ļoti būtiska nozīmīga loma, un tas nenozīmē reputāciju šaurā lokā. Tātad šī reputācijai patiesībā ir jābūt apliecinātai lielā sabiedrības daļā, un daļai tas saucās arī ar sabiedrības atpazīstamību. Nu, diemžēl, ja mēs skatāmies, tad Saeimas sastāvs liecina par to, ka nu, nevienmēr tiek ievēlēti labākie cilvēki, un tas nozīmē to, ka sabiedrībai ir tiešām grūta šī izvēle, jo trūkst acīmredzot informācijas.